Re, viss ēters ir te! Katrs cilvēks ģenētiski ir tik unikāls, ka tikai personalizēta pieeja, ko pasaulē dēvē par precīzijas medicīnu onkoloģiskas saslimšanas gadījumā ļauj sasniegt vislabāko rezultātu. Tas nozīmē gan ļoti precīzus izmeklējumus, gan īsto medikamentu atrašanu. Lai šo jauno pieeju pēc iespējas ātrāk ieviestu Latvijā, šonedēļ eksperti no Eiropas tikās precīzijas medicīnas tīklošanās fórumā Rīgā. Un lai gan personalizēta medicīna ir ļoti dārga, katrs izārstēts vēža pacients ekonomikai izmaksā mazāk nekā cilvēku, kuri kļūst darba nespējīgi. Turpināja Kīnce. Eiropā un Skandināvijā atzīti mediķi, molekulārie biologi un zinātnieki šodien tikās Rīgā, lai dalītos ar zināšanām par jaunākajām iespējām, kā ārstēt vēzi bērniem un pieaugušajiem. Viens no fóruma rīkotājiem ir amerikānis ar Latvijas pilsonību Džons Tālīs. Viņa IT uzņēmums Mikrotika ir ziedojis miljonus bērnu slimnīcai, investējot arī tieši vēža pētīšanā. Tālie meitiņa Nora Helēna mira dienu pirms savas sestās dzimšanas dienas zaudējusi cīņu ar vēzi. Tā ir mana ģimenes pieredze. Es zaudēju savu meitiņu 2013. Gadā un kopš tā laika esmu redzējis, kā ģenētika, diagnostika, precīzijas medicīna attīstās. Var veikt jaunus ģenētiskus izmeklējumus un meklēt cēloņus. Jau meitas slimošanas laikā Tallīs investēja naudu vēžu pētniecībā, to laik Amerikā. Tā bija pirmā programma pasaulē, kas izmantoja ģenētisko diagnostiku bērniem ar vēzi. Protams, tas bija tikai sākums, un mans bērns bija viens no pirmajiem, kam veica ģenētisko sekvencēšanu audzēja gadījumā. Bet tas nav stāsts tikai par izmeklēšanu, bet arī par zālēm un ārstēšanu. Cerams, ka arī Latvijā mēs varam radīt inovācijas, bet svarīgi ir būt gataviem pārņemt šīs inovācijas, pat ja tās radītas citviet. Tāpēc vajadzīgs šis fórums, lai mūsu ārsti, zinātnieki un universitātes satiktos. Precīzijas medicīna principā ir jau sen dotais medicīnas solījums ārstēt pacientu, nevis slimību. Tātad mēs mērķējam precīzi uz to, kas ir vajadzīgs pacientam. Arī pašlaik bērniem ne visas vēža terapijas ir pieejamas un joprojām nāks lūgt ziedojumus. Taču personalizēta medicīna nozīmē, ka katrs eiro tiešām tiek tērēts konkrētā pacienta labā. Ir jāsaprot, ka vēzis ir tā slimība, kas ir ļoti īpatnēja, kas ir katram cilvēkam specifiski savādāk, jo to rada šūnas, kas ir izmainītas, un tās izmaiņas tiešām ir specifiskas. Un līdz ar to personalizētā medicīna tieši vēža ārstēšanai ir viens no tiem risinājumiem, kas principā var to lietu atrisināt. Un tieši mainot, ieviešot personalizēto medicīnu, mēs varam daudz mērtiecīgāk arī sakoncentrēt šos finanšu līdzekļus, lai izārstētu. Un ekonomikai tas beigās noteikti būs daudz lielāks iegūms nekā neārstēt. To ļoti labi zina Ķeveru ģimene no Lubānas. Mamma Ilvitai un viņas dēlam Ralfam ir viena un tā pati diagnoze. Ralfa vēža zāles valsts sedz, Ilvitai tik dārgos zāļu flakonus sedz ziedotāji. 3000 man bija viena zāļu deva, bet kas man bija 3, man bija vienā reizē vajadzīgas. Tas bija 9000 vienai reizītei tas bija. Bet, nu, paldies Dievam, tas viss tika savākts, dzīves veiku veseli. Augstāk stāvošiem ir jāaizdomājas par to, ka, nu, kaut kas ir jādomā, jo reālās kaudrā dzīves patiesība, nu, ka, nu, nevar parasteis cilvēks to, teiksim, ja gribi dzīvot, tad, nu, ir jānāk pretīm cilvēkiem. Man jau liekas tā, no sākuma dara dakteri to vienkāršāko iet ceļu, ja redz, ka kaut kas, nu, ne tā, neilīdz, mēģinam kaut ko citu, nu, tā, bet es domāju, ka jau sen jau vajadzēja uzreiz iet ar to imunterapiju ar tām visām, kā saku, dārgajām zālēm jau nākt uzreiz, lai nebija cilvēkam imunitāti nekauj zemē. Tā kā, nu, tas ir tas tāds. Ilvitas dzīvība maksāja precīzi 54 000 eiro, kas valstī nebija. Aikīns Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.